Labdien! Esiet sirsnīgi sveicināti Toriņkalna baznīcā šajā skaistajā dienā. Šīs dienas tēma ir dzīves lielie uzdevumi. Viena no mūsu kā cilvēka lielajām dāvanām ir spēja savā dzīves skrējienā apstāties, domāt, reflektēt, kas ar mani, ar manu dzīvi notiek, kas ir man svarīgs, kas man noteikti ir jāpamana, vai es esmu sapratis savas dzīves uzdevumus, vai es zinu, kādi tie ir. Par to domāsim kopā, bet tagad ieklausīsimies psalmu vārdos. Slavinājums! Es cildināšu tevi, mans Dievs, ķēniņ, un teikšu tavu vārdu mūžīgi mūžam. Tavai milzu labvēlībai, lai slava pauž, tavu taisnību, lai apdzied. Žēlīgs un līdzcietīgs kungs, gauss dusmās, bet dāsns žēlistībā. Labs kungs pret visiem, jūt līdzi katram, ko viņš radīs. Balsta, kungs, ikvienu, kas krīt, un pieceļ katru, kas saļims. Lai slavē kungu mana mute, lai teic visa radība viņa svēto vārdu mūžīgi mūžos. Mēs nākam Dievu priekšā tādi, kādi esam, ar visām savām iekšējām vainām, lielajiem jautājumiem, tums, ar visu, ko šajā dzīvē esam varējuši un vēl neesam varējuši paveikt, kur esam spējuši patiešām būt mīloši, labvēlīgi cilvēkiem sev blakus un arī tur, kur mums vēl tas nav izdevies. Nāksim arī šodien Dievu priekšā grēksūdzes lūkšanā.
Visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāvas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs, apžēlojies. Ja šī ir tava patiesa lūkšana, tad apliecini to pie sevis, sacīdams jā. Visspēcīgais mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus, un dod mums žēlastību, kad atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Un nu ieklausīsimies svēto rakstu vārdos. Apustulis Pāvils raksta Efeziešiem: Dieva žēlastība ir bagātīga. Savas lielās mīlestības dēļ, ar ko viņš mūs mīlēja, viņš līdz ar Kristu ir atdzīvinājis arī mūs. Jo žēlastībā jūs esat izglābti caur ticību, tas nenāk no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas nav arī no darbiem, lai kāds nesāk dižoties. Mēs paši esam viņa darinājums. Kristu Jēzu radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Un Lūka savā evaņģēlijā raksta: Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs un otrs muitnieks. Farizejs nostājies savru plūdza tā: Dievs, es Tev pateicos, ka es neesmu, kā pārējie cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks, attālāk stāvēdams, neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet situāts sev pa krūtīm sacīja: Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Kas ir manas dzīves lielais uzdevums? Tas ir svarīgs jautājums. Kā labi es dzīvoju? Kā man savas dzīves lielo uzdevumu atrast un vēl svarīgāk to praktiski īstenot? Un vai tāds ir tikai viens? Vai varbūt man ir vairāk lielu uzdevumu? Vai es esmu domājis, kā mācīties dzīvot? Rakstniekam, domātājam Derekam Siversam ir maz grāmata par tieši šo tēmu. Tās nosaukums arī ir: kā dzīvot. Un varbūt mēs esam tā mazliet piesardzīgi pret cilvēkiem un grāmatām, kas grib mūs pamācīt dzīvot, piesardzīgi pret cilvēkiem ar pareizajām atbildēm. Taču šai grāmatai ir viena interesanta nianse. Tajā autors ir apkopojis nevis vienu atbildi, kā dzīvot, nevis divas, trīs vai pat četras, bet gan 27.
27. Un tas jau uzreiz kaut ko pasaka par šīs grāmatas nodomu. Tā negrib pamācīt, bet droši vien parādīt, ka šis jautājums par dzīves lieliem uzdevumiem, dzīves fokus, nav vienkārši. Ir daudz iespējama atbilžu, kuras, kā mēs jau varbūt nojaušam, reizēm varbūt pretstatā vienotrai. Nu, piemēram, viena atbilde viņa grāmatā ir, ka mūsu dzīves lielais uzdevums ir izaugt un tapt par pilnībā neatkarīgu būtni. Šis mērķis šķiet svarīgs. Tapt par būtni, kas spēj par sevi parūpēties, kas nav atkarīga no citu iegribām, no uzspiestajiem noteikumiem, no pūļu domāšanas, no tehnoloģijām un citām atkarībām. Esi, cik iespējams, brīvs no tā viss, neatkarīgs. Pat ja tādēļ jāattālinās no sabiedrības. Cita atbilde savukārt ir, mūsu dzīves lielais uzdevums ir dzīvot citu labā. Nebūt egoistam, kas arī ir svarīgi, vai ne? Tā saka, iesaisties, sadarbojies, kļūsti par nozīmīgu sabiedrības daļu. Palīdzi, cik vari, esi devīgs, mazini citu ciešanas, rūpējies par arvien plašāku loku ārpus sevis. Pat ja to darot, tu aizmirsti par sevi pašu. Šīs divas atbildes ved mazliet atšķirīgos virzienos, un ir vēl citas. Jā, tāpēc varbūt varam teikt, ka šī tēma ir sarežģīta un interesanta. Tā ir tā vērta, lai es veltītu savas dzīves laiku, lai tajā iedziļinātos, pārdomātu, kas tad ir manas dzīves uzdevums. Un tieši šobrīd. Un kā man to īstenot? Šīs dienas pārdomu teksts ir Jēzus līdzība. Līdzība ir tāds mazs stāsts, kas dažādos līmeņos grib palīdzēt ieraudzīt pasauli jaunā gaismā. Vai arī šī līdzība par farizēju muitnieku var palīdzēt domāt par mūsu dzīves uzdevumiem? Varbūt mēs to jau pazīstam, un varbūt pirmajā brīdī tā šķiet ļoti skaidra. Mums ir jāsalīdzina šo augstprātīgo farizēju un nožēlas pilno muitnieku un jāizvēlās pareizais. Un tas, jā, tas pavisam noteikti ir viens šīs līdzības vēstījums, kas palīdzēja kādiem Jēzus klausītājiem un kuru uzsver arī pats šī notikuma pierakstītājs evaņģēlists Lūk. Proti, dzīvē varbūt labāk būt pazemības pilnam, nevis augstprātīgam un iedomīgam par savu personu. Viens ceļš labāks par otru. Tas ir viens vēstījums, pareizs, taču nav vienīgais. Ja mēs klausāmies šo līdzību, šo dzīves uzdevumu gaismā, tad šoreiz mani uzrunā cita doma. Ka skatoties uz šiem abiem cilvēkiem, farizēju un muitnieku, mums nav jāierauga atšķirīgais un tad jāizvēlās, kurš tad pareizāks no abiem. Nē, varbūt jāizdara kas cits, varbūt ir jāierauga kopīgais, kas viņus vieno, ar ko viņi abi ir nodarbināti un par ko savā prātā domā, un tad jāizvēlas nevis viens no viņiem, bet jāierauga kāds jauns ceļš kaut kur tur pa vidu. Jo tā varētu būt, ka pareizās atbildes modeļi nav nevienam no viņiem. Un kas tad ir tas kopīgais? Ar ko viņi abi ir nodarbināti? Kāpēc viņiem nav miera? Viņi abi
ir nodarbināti ar sevi. Viņi nāk Dieva namā, domājot par sevi. Viens, acīm redzami, pārāk augstās domās par sevi, otrs tā izklausās pārāk zemās. Taču abus neliek mierā doma par sevi. Tur kaut kas nav kārtībā. Izklausās, tur ir kāda problēma. Nepilnvērtības sajūta, kas atkal un atkal liek prātam atgriezties pie savas personas. Un farizējs šo nepilnvērtības sajūtu kompensē, pārkompensē, runājot par saviem sasniegumiem, izrādot savas bagātības, šajā gadījumā iekšējās, savu labo raksturu, savus tikumus, savus sasniegumus un garīgās prakses. Tā ir milzīga un pazīstama kaita, vai ne? Cilvēkam nebūt mierā ar sevi, nevis dzīvot, bet visu laiku salīdzināties ar citiem, neapzināti visu laiku pierādīt, cik tu esi labāks, gudrāks, veiksmīgāk iekārtojies. Taču aiz skaistās fasādes vienmēr slēpjas kāda nedrošība. Bailes, ka tu neesi nekas. Nu, tas ir tāds viens grāvis visu laiku dzīvē kaut ko kompensēt. Taču arī otrs muitnieks ir grāvī. Viņš šajā nepilnvērtības sajūtā pilnīgi iekrīt un pazūd. Es neesmu nekas. Es nevaru. Man ir nolaidušās rokas, es netieku galā. Dzīve ar mani notiek, un es neko nevaru mainīt un ietekmēt. Es neesmu pietiekami labs, pietiekami gudrs, patīkams. Es neko nevaru darīt. Es esmu zaudējis drosmi dzīvot. Arī šādu personīgu izmisumu pasaulē varam redzēt. Diemžēl. Nepilnvērtības sajūta ir kaut kas, ar ko sastopamies mēs visi. Īpaši dzīves pirmajā pusē, kad vēl tikai veidojamies, meklējam savas dzīves virzienus, bet arī vēlāk. Vai es esmu pietiekams? Vai es esmu spējīgs tikt galā ar sevi, ar dzīvi, pasaulē jēgpilni darboties? Vēlreiz ar šo nepilnvērtības sajūtu varam sastapties mēs visi. Varbūt vēl joprojām. Taču tajā nevis ieslīgt, nevis pārkompensēt ar āršķirību, bet to pārspēt, pāraukt, tas ir viens no dzīves lielajiem uzdevumiem. Lai mēs varētu vienkārši būt, nedomājot visu laiku tikai par sevi, lai mēs varētu atvērties tai pieredzei, ko Dievs mums šajā pasaulē ir devis. Neraizējoties par savu vietu, par savu statusu, nesalīdzinoties visu laiku ar citiem, bet vienkārši esot, priecājoties par to, kas ir. Jā, šī Jēzus līdzība varbūt nevis dod tādu gatavu modeli vienā vai otrā personāžā, bet gan rāda ceļu uz priekšu, pa vidu starp viņu grāvjiem. Šajā ceļā tev jāizdara divas lietas. No sākuma tev jādara savā dzīvē viss, lai iegūtu veselīgu ego, lai to dziedinātu. Veselīgu pašapziņu savas
pašvērtības, savas kompetences, savas spēka pieredzi, kas nebalstās uz iedomām, uz pozitīvu domāšanu, bet uz ļoti praktisku dzīves pieredzi. Varbūt sākot ar pavisam maziem dzīves darbiem, turpinot ar vien lielākiem, kas apliecina tev pašam, ka tu tiec galā ar dzīvi, ka tu spēji. Pat ja dzīve reizēm sagriežas kājām gaisā un ir milzīgā haosā, to ar vien vari sākt. Atkal un atkal kārtot to, varbūt ar pavisam mazām lietām, ar savas vides, ar savu dzīvokļu sakārtošanu, un tad lēnām ejot tālāk uz priekšu, uz kārtību arī lielākos jautājumos. Pa ceļam atgūstot drosmi un zinot, ka tu vari, ka tu spēji, ka tu tiec galā, ka no Dieva žēlistības tu esi tas, kas tu esi. Tu vari to, ko tu vari, un varbūt vēl vairāk. Pašapziņa, kurai nevajag ārēju apstiprinājumu un vērtējumu, jo tu dzīvē dari to, ko tu dari, nevis tāpēc, lai kādam izpatikt, bet tāpēc, ka tas tev patīk, tas tev aizrauj. Tu zini, kas tu esi. Un otra lieta, ka tu šo veselīgo ego esi ieguvis, tu paradoksālā kārtā mācies to atkal palaist vaļā. Atbrīvoties no sava ego nastas, reizi pa reizei, varbūt arvien biežāk un biežāk, vienkārši piemirst par sevi. Atbrīvot galvu no savas personas un vienkārši būt. Tajās pieredzēs, kur Dievs tevi šodien ved. Tajos, kā Pāvils rakstīja Efeziešiem, labajos darbos, kuros ieklausieties, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Lai tu tā būtu klāt dzīvei, tev pavisam noteikti ir kādā brīdī jāizmirst, veselīgi jāizmirst par sevi, lai tavs ego netraucē. Ja paraugs nav ne līdzības farizējs, ne muitnieks, tad varbūt paraugs, mēs nojaušam, ir Kristus pats. Kristus mācekļiem atklājas kā tāds, kas zina, kas viņš ir, kura pašvērtība ir balstīta gan uz savu pieredzi, dzīvojot citu labā, palīdzot, dziedinot, mācot, iedrošinot, un kura pašvērtība vienmēr ir arī balstīta sava Tēva labvēlības pieredzē, zinot, ka viņš ar vienu ir Tēva mīlēts un vadīts, viņa gara piepildīts. Un tāpēc viņš atklājas mācekļiem kā brīvs no sava ego. Brīvs dzīvot, būt ar cilvēkiem, īstenot tos labos darbus, kas bija doti viņam. Nesatraukties par savu personu, nekompensēt milzīgi savas vainas un nepilnības, būt spējīgam dot, kādā brīdī pat atdot visu sevi. Un mācekļi jūt šo pievilkšanas spēku, šādas dzīves pievilcību, un lēnām mācās arī paši, gan savu būtību, savu dvēseli darīt veselāku, gan arī spēt savu personu likt malā un par sevi tik ļoti nesatraukties. Evaņģēlija ir viņu stāsts kopā ar Kristu. Mūsu stāsts ar Kristu ir mūsu dzīve. Lai kur mēs šajā ceļā būtu, lai kā mēs šobrīd justos, es aicinu ņemt līdzi vienu pamat noskaņu, pamat sajūtu. Proti zināšanu, ka ceļā ar Kristu. Ceļā ar Kristu arī mūsu ego top lēnām dziedināts,
Un arī mēs mācāmies to savu svarīgo personu reizi pa reizei piemirst un par sevi tā milzīgi neuztraukties. Vienkārši būt savā dzīvē, būt tajos labajos darbos, ko Dievs sagatavojis mums. Un līdzīgi Kristum droši zināt, ka Tēva labvēlība attiec arī uz mums. Arī mēs esam viņa gara vadīti. Esot baznīcā, visi kopā šajā ceļā, mēs mācāmies dzīvot. Mēs mācāmies saprast gan katrs pie sevis, kura no tām 27 vai vairāk atbildēm par dzīves uzdevumiem ir svarīga un īstenojama man šobrīd. Gan arī mēs visi kopā, sastopoties ar Kristu, ar viņu garu, ejam mūsu ego dziedināšanas un atbrīvošanas ceļā. Arī šis ir ļoti svarīgs dzīves uzdevums. Lai mēs būtu nobrieduši un arvien gatavi brīvi ikvienam labam darbam. Jo žēlastībā jūs esat izglābti caur ticību, tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas nav arī no darbiem, lai kāds nesāk dižoties, mēs paši esam viņa darinājums. Kristu Jēzū radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Āmen.
Liksim Dieva rokās mūsu dzīves ceļu, mūsu šī brīža lielos jautājumus, visu sevi. Dievs, Tu mūs ved mūsu dzīves pieredzēs, atkal un atkal ļaujot pasauli un sevi labāk izprast, ieraudzīt, kas mēs esam, kas mūsu dvēselē, mūsu būtībai ir patiešām svarīgi, kas ir mūsu katra unikālā ceļa lielie uzdevumi, kurus īstenojot, mēs jūtam dzīves jēgpilnumu un skaistumu, no sirds priecājamies par pasauli un citiem un jūtam mūsu dziļo saikni ar Tevi, Dievs. Kā Tavs gars, Tava labvēlība mūs apņem un vad. Mēs lūdzam, dod mums gudrību mūsu dzīves izvēlēs, saprotot, kas būs mums par svētību, kas mums patiešām ir vajadzīgs. Mēs lūdzam, turpini dziedināt mūsu dvēseli, mūsu personību, mūsu pašapziņu. Lai mēs nekrītam savu ego grāvjos, lai brīvi varam būt tie, kas mēs esam. Ar tiem talantiem un aicinājumiem, ko Tu mums esi devis. Un dod, lai kādā brīdī mācāmies arī savu ego likt malā. Par sevi veselīgi piemirst, lai būtu patiešām klātesoši. Lai būtu iekšā tajos labajos darbos, tajā dzīvē, ko Tu mums esi devis. Mēs liekam visu sevi Tavās rokās, lūdzot Jēzus vārdiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība un spēks un godība mūžīgi mūžos. Āmen. Un tagad svētības vārdi. Lai dzīvā Dieva gars, kas vispilnīgāk ir atklājies Jēzu Kristu mūsu kungā, iet Tev pa priekšu, lai rādītu Tev ceļu. Iet pār Tevi, lai Tevi sargātu, lai iet Tev no muguras, paskubinot Tevi ceļos, kurus Tu pats nevienmēr ietu. Lai iet zem Tevis, Tevi uzturot un stiprinot, lai iet Tev blakus un ir Tavs drošs ceļa biedrs. Un arī, lai mājo Tevī, lai Tu atcerētos, ka Tu neesi viens, ka Tu esi mīlēts vairāk nekā Tu to spēji iedomāties. Lai Dieva gara svētības uguns spīd pār Tevi un Tevī tagad un vienmēr. Zdjęcia
love.